Latvijas valsts svētkos Ordeņa kapituls piešķīris 62 augstākos valsts apbalvojumus un saņēmēju vidū ir arī vieglatlētikas treneris Māris Grīva, kam piešķirts 3 zvaigžņu ordeņa, 3. Šķiras ordenis un Māris ir iecelts par ordeņa komandieri. Jums ir arī apmēram skaidrs, kā tad viņu nēsāt? Man ir principā viss tie noteikumi instrukcija, bet es vēl neesmu izlasījis. Apbalvojuma pasniegšanas ceremonija tradicionāli notika 18. Novembrī Rīgas pilī, bet pilsētas vārdā treneris tika sveikts otrdienas vakarā. Šie tā kā valsts svētki jums ir bijuši ļoti īpaši svētki? Jā, pie kam absolūti negaidīti svētki, jo es saku, diena pirms tam, kad es to saņēmu, es jau nezināju neko, tikai tad, kad atnāca oficiāla vēstule, es uzzināju, ka tas esmu es, visi burti sakrita, tad tas nozīmē man bija notikumi. 18% tur jau nav ko, bet pārējās dienas, es teiksim, pašlaik nezinu, var jau būt kaut kādreiz gadās kāds svinīgs moments, jo praktiski jau ikdienā kaut kā nesanāk. Mm-hmm. Ikdienā ir citas darīšanas. Jā. Ja sportērbi gluži nevilks, vai ne? Nē, sportērbs, tas ir darbtērbs. Pēc Daņa Kūles leģendārās uzvaras olimpiādē 1980. Gadā Grīva ir kļūst par vienu no atpazīstamākajiem Latvijas sporta personībām – pieredzējis treneris. Ja atceramies aizvadīto sportista karjeru un ventspilnieka dzīvi, tad kas ir tie mirkļi, ko jūs man te tā intervijā varētu nosaukt? Jā, tie bija man laimes mirkļi. Tie iespējams ir vairāki. Man nav tāda godīgi sakot, notikumi viņi ir kāda zīmīga, bet teiksim, laimes mirkļi man ir tikpat labi, kad es esmu labi nofotografējis kaut ko, ka es esmu mežā ieraudzījis kādu skaistu koku vai saules redzu. Man ir laimes mirkļi bez sava galā katru dienu, bet teiksim, notikumi zīmīgi, protams, ka kaut kas izdevās, piemēram, jūs jau ziniet visi, kad kaut kur senā senatnē mums bija pirmais moments ar olimpiādu, pēc tam vēl mēs to pasauli apguvām, pēc tam nāca nākošie, kas arī praktiski gāja pa kāpnēm augšā. Pietrūk kāds 1, 2, 3 pakāpieni, no tiem simtiem, no tūkstošiem pakāpieni, tā ka nebija jau tālu no tās vietas, lai vēl būtu kāds gadījums laimīgs. Tur dažādi neveiksmes, protams, ir daudz vairāk bijušas. Daini, jūs aizvadījāt līdz augstākai sportista virsotnē, bet sakiet, kur jūs vēl jūs rokās, jūs jūtāt, ka turat tādu dārgakmeni, varbūt vārdos pasaucat? Dārgakmeņi droši vien bija daudz vairāk nekā Dainis viens. Es uzskatu, kad, protams, kad man jau tāpat tas vairāk kļūts, nekā es domāju, labi izdevies. Bet filmu nevar atgriezt atpakaļ. Eriks Raks bija potenciāls, ja ne pirmais, tad otrais. Bet tur tik daudz sakrīt. 0,1%, lai nenotikt kaut kam, un 0,1% piepildies. Tas bija Pekīnā. Tas bija kaut kas fantastisks. Kā varēja būt stiprākais burtiski tajā mirklī pasaulē un tajā pašā mirklī zaudēt. Gadās arī tādi. Kā bija toreiz Erikam bija? Oi, viņam bija fatāli vienkārši. Fatāli. Tur es negribu atkārtoties, tad es kļūšu pēkšņi no Šatēna vai Blondes kļūšu sirms, tāpēc tur bija daudz gadījumu, kur nevajadzēja notikt. Viņš iegūta tikai 13, viņš palika aiz fināla pēdējā metienā. Viens cilvēks, arī man labs draugs, kurš nekad tik tālu nemets, viņi izsit ārā, un viņam tur bija tik daudz iespējas, un visas tās gadījās tur mikro neveiksmes kaut kāds, un viss summējās kopā. Tas tās par likteni, laikam, jau? Ai, es likteņiem neticu paši, jo mēs to likteni veidojam, godīgi sakot. Māris Grīva trenē 4 perspektīvas sportistus, kas nes Grīvas uzvārdu. Treneri interesē starptautiska panākuma sporta meistara pieredze. Jums gan ir stipri nervi, pirmkārt jau kā tētim, un otrkārt jau kā trenerim. Oi, tos ir jāprot arī ar viņiem jāsadzīvot, tie ir savējie galā. Tāpat kā bērni, viņiem ir miljons, es saku vienmēr, ka bērniem, ja piedod miljons reizes, tad tas absolūti nekas nav, viņiem jāpiedod bezgalīgi. Māra Grīvas mūža aizraušanās un vaļas prieks līdzās sportistu un treneru gaitām ir fotografēšana. Pazīstamākā ir fotoizstāde, ticība, cerība, mīlestība, Kurzeme. Kas ir tas, ko jūs vēl gribētu izdarīt? Godzīme rokā, bet kas vēl? Jums raidījumam nav tik daudz vietas, lai es visu savus plānus uzrakstītu. Nē, vajadzēt daudz ko izdarīt. Labi, tagad es gatavojos dažām fotoizstādēm. Man tur es apskatos, tur, kur es esmu bijis mežos un purvos, un kur es visur esmu bijis, kur cilvēks nav savu pirkstu pielicis. Tas man ir fantastisks laimes. Mēs tur eju un dziedu, piemēram. Es varu tur kājas, nezinu, kur nolikt, bet es eju un dziedu. Tas būtu, teiksim, ar foto, es, teiksim, gribētu visu to Kurzemi tādu skaistu parādīt, kāda es viņas redzēju. Kur jūs braucat Kurzemē fotografēt? Es braucu riņķī visur kur, bet praktiski es Antas pusē bija biežākā, tā arī Kuldīgas pusē man ir ļoti skaistas vietas, vispār, jo biezāks mežs, jo labāk.
Par sasniegumiem augstas klases sportistu sagatavošanā vieglatlētikā Grīva 2000. Gadā saņēma Ventspils pilsētas balvu, 6 gadus vēlāk Ventspils pilsētas lielo balvu. Dzīvodams daudzviet pasaulē, viņš vienmēr ir bijis un būs ventspilnieks. Es esmu gan Tbilisī mācījies un Krievijas esmu nodzīvojis gadus dažu un arī ar dienas saistībā, un tad es esmu Abhāzija vismaz gadu, un tas ir atsevišķi reģions, tad es esmu vismaz Zviedrijā vai Dienvidāfrikā arī kāds pāris gadus ar sporta saistībā, bet tas ir mans darba lauks, tur es faktiski pat neizēju ārā no tā darba aprits. Es gandrīz reti, kad izmet kādu lielāku līkumu, praktiski es tur esmu darbā, bet tādā netraukt. Bet Ventspils tādā ziņā, ka te ir vai pazīstam, vai nepazīstam cilvēki, es satiek kādu, teiksim, rajonā, ceļš Ventspils rajonā, man tik tūs sajūta, ka es domāju radinieks gandrīz, vai kaut gan viņi ir pilnīgi pirmoreiz redzēt, man tāds kaut kāds sajūta. Arī Rio de Janeiro olimpiāda pierāda, ka Latvija un Ventspils ir pasaules mēroga sportistu kalve. Vēl atvedām kādas pārdomas. Ko jūs vēlētu savai Latvijai? Es esmu optimists un gribu vēlēt, protams, tikai to labāko, un tai pašā laikā man kaut kāds zvans kaut kur aizmugurē un sānos un augšā un ik pa laikam iezvanās, kas būs ar mums pēc gadiem 10-20. Mēs esam ar vienu mazāk, mums tā svecīte kūst. Kaut kā vajadzētu to izdomāt, kā to var apstādināt. Iedzīvotēji un bērnu paliek mazāk. Un tas ir, ka es par to runāju, es sāku drusku uztraukties, jo tas ir man lielākais uztraukums. Gonda Purnīca, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.